Igadējā apbalvošanas pasākumā naudas balvas un pateicības rakstus saņēma tie Jēkabpils sporta skolas audzēkņi un viņu treneri, kuri guvuši godalgotas vietas Latvijas čempionātos. Pagājušajā mācību gadā starp izcilniekiem bija 78 Jēkabpils sporta skolas audzēkņi, kurus sagatavojuši un motivējuši neapstāties 8 treneri. Interese par sportu Jēkabpils bērniem un jauniešiem ir liela. Gan šajā, gan pagājušajā mācību gadā Jēkabpils sporta skolā ir vairāk nekā 500 izglītojumu. Sports jaunatnes vidū viņš ir populārs un tagad nelepojas ar to, ka es tur varu stūru uzpīpēt vai ko, bet lepojas par to, ka es eju sportskolā un sasniedzu vairāk ņemamus rezultātus. Sportskolas audzēkņu skaits ar katru gadu pieaug, kā arī pieaug izglītojumā meistarība. Tradicionāli mums labus sasniegumus katru gadu sasniedz tie ir handbola meitenes un volejbola zēni, kā arī vieglatlēti. Handbolā sasniegumu ir sevišķi daudz. Latvijas jaunatnes čempionātā atkārtoti par čempionēm ir kļuvušas U19 grupas jaunietes. Arī U14 grupas meitenes Latvijas čempionātā izcīnīja zelta medaļas. Savukārt U13 grupas meitenes ieguvušas otro vietu. Ir ļoti jauki, ka tavus panākumus novērtē un tev ir gribas spēks tiekties uz jauniem panākumiem. Augsti panākumi jēkabpiliešiem arī Latvijas jaunatnes čempionātā volejbolā. U19 grupas un U17 grupas jaunieši izcīnījuši otro vietu, savukārt U13 grupas zēni kļuvuši par čempioniem. Vieglatlētikā izcīnītas 13 godalgotas vietas dažādās disciplīnās. Jaunieši uzsver, ka šādus panākumus nevarētu gūt bez līdzcilvēku atbalsta. Treneri atbalsts, ģimenes atbalsts un pašas gribas spēks. Šogad Jēkabpils sporta skolas audzēkņi un treneri no pašvaldības naudas balvās saņēma kopumā 5974 eiro. Pēc svinīgās apbalvošanas pasākuma dalībnieki varēja nobaudīt torti, kas cepta par godu Latvijas simtgadei un Jēkabpils sporta skolas sasniegumiem. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.